Draugi, esiet sveicināti, prieks jūs redzēt kārtējā meditācijas vakarā. Tā nu ir sanācis, ka tiekamies ātrāk nekā bija plānots. Atcerieties, runājām, ka tēmu, kuru es aizsāku pagājušajā reizē par cilvēka dvēseles attīstību, ka to turpināsim 28. Oktobrī, taču, diemžēl, ir apslimis mans kolēģis Induls Paičs, viņš jums sūta vissirsnīgākos sveicienus, protams, Un tā nu ir sanācis, ka to tēmu mēs paturpināsim šajā vakarā. Bet gribētu es iesākt ar to pašu vadmotīvu, ar to pašu Bībeles pantu, kuru es sacīju arī pagājušajā reizē, un proti Jēzus Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļā saka, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Par to tad arī šajā vakarā un iespējams vēl arī citos vakaros mēs runāsim. Bet iesāksim ar īsu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo vakaru, kur Tu mums esi dāvājis, pateicamies Tev par visu dzīvi. Un īpaši, Kungs, pateicamies par to, ka Tev ir bijis labs nodoms pie mūsu esības, ka Tu esi vēlējies mūsu dzīvi redzēt patiešām piepildītu ar dzīvību, ar prieku, ar radošumu, Tu esi vēlējies dāvāt mums daļu pats no savas esības. Par to mēs pateicamies un lūdzam, Kungs, ka mēs to aizvien skaidrāk varētu izdzīvot, piedzīvot un saprast, kas tad ir īsti tas, ko Tu esi vēlējies mums dot un kā mēs to savā dzīvē varam piepildīt un sasniegt. Un mēs lūdzam, ka arī šis vakars var tam kalpot un kaut nedaudz palīdzēt mums to lielo dzīvības un žēlastības dāvanu apzināties. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Tātad, draugi, psihoterapeits un dziļuma psihologs Bills Plotkins grāmatā Daba un cilvēka dvēsele apraksta cilvēka dzīves, cilvēka dvēseles attīstību. Izmantojot, kā jūs atceraties, iespējams iepriekš sacīto dažādus iedvesmas avotus, reliģiskus tekstus, mītus, literatūru, dzēju, antropoloģiju, socioloģiju, psihoterapiju, psihoanalīzi, autors ir radījis, kā viņš pats saka, modeli, rīku, kas viņaprāt var palīdzēt labāk izprast cilvēka dzīves virzību. Un faktiski tas ir zīmējums, kā jūs šeit redzat, tāda kā schēma, kurā ir dots nosaukums dzīvības rats, jeb dzīves loks, angļu versijā The Wheel of Life, dzīves rats burtiski. Lai varētu notikt cilvēka līdzsvarota harmoniska dvēseles attīstība, cilvēkam ir jāiziet cauri astoņiem dzīves posmiem ar deviņām dažādām pārejām starp šiem posmiem. Un katrā no šiem posmiem ir jāīsteno šim posmam raksturīgie uzdevumi. Kas tad dvēselē ir jāpaveic, kas ir jāpiedzīvo katrā attiecīgajā dzīves posmā. Dažādi iemeslu dēļ attiecīgie uzdevumi dažkārt netiek izpildīti. Kā rezultātā cilvēks nepiedzīvo nepieciešamo izaugsmi un briedumu. Ķermenis turpina augt, taču psihoemocionālā un garīgā, respektīvi dvēseliskā attīstība ir bremzēta. Jautājums, vai ir iespējams atgūt nokavēto. Ja mēs attopamies fiziski jau pieauguši un būdami kaut kur šeit, vai ir iespējams tikt galā ar uzdevumiem, kas ir palaisti nosacīti garām? Autors ir pārliecināts, jā, ir iespējams. Proti, skaidri apzinoties, kas tad bija katra šī posma uzdevumi, un mēģinot tos iespēju robežās atkal īstenot. Atgriezties pie tiem atpakaļ un vēlreiz iet tiem cauri. Jau ļoti mērtiecīgi un apzināti.
Un patiesībā varētu sacīt vēl vairāk, kamēr vien mēs esam dzīvi, kamēr mūsu dzīves fiziskais rats nav noslēdzies, mēs neko neesam nokavējuši. Jo, ja cilvēks nav izgājis konkrēto dvēseles attīstības posmu, bet ir tajā iestrēdzis, viņš vienkārši nespējas īstenot nākamos uzdevumus savā dzīvē. Viņš visu laiku buksēs tur uz vietas. Kā jau teicu, fiziski, ķermeniski viņš augs, kļūs vecs un beigās nomirs, bet kamēr vien esam dzīvi, mums ir jāpaveic, tā mēs esam veidoti, programmēti, ja gribat, mums ir jāpaveic tas, kas bija jāizdara. Un tāpēc mēs varam jebkurā savā vecuma posmā droši atgriezties un sākt darīt to, kas bija kādreiz mūsu mājas darbs. Šovakar tātad parunājam par pirmo posmu, iesāksim ar pirmo posmu. To varētu nosaukt par agrīnu bērnību. Ja? Agrīna bērnība, stadijas nosaukums, šī te pīrāga daļa, teiksim. Tagad mēs runāsim par šo te pīrāga daļu. Agrīnā bērnība, Bils Plotkins iedod tādu poētisku nosaukumu ligzda. Ligzda, tā kā putniņi, kur dzīvo. Ligzda tādā nozīmē, ka tas ir gan ģimenes, gan dabas piedāvāts patvērums. Jo ligzda ir kaut kas, ko taisa no dabas materiāliem, un ligzda ir kaut kas, ko arī paši putniņi konstruē. Un tā arī cilvēks, kad viņš ienāk šai pasaulē, tur ir šie divi lielumi. Tur ir jau dieva radītā pasaule, tas materiāls, un tur ir paši cilvēku konstruētā vide. Tātad ligzda kā tā vieta, kur mēs izjūtam piederību, mēs izjūtam aprūpi, mēs izjūtam mīlestību. Tas arhetips tam cilvēkam, kurš ir tajā stadijā nonācis, to autors dēvē par nevainīgo. Nevainīgais. Ja? Tas ir cilvēks nevainīgais. Tas ir tas arhetips. Nu, mēs varam iedomāties zīdainīti, kurš tikko piedzimis guļ savā šūpulītī vai gultiņā. Viņam iztrūkst viņa apzinātais es. Nav viņam viņa es. Viņš tā vēl nespēja funkcionēt. Viņam iztrūkst kaut kādu apzinātu pienākumu. Viņš vienkārši guļ. Viņš ir atvērts realitātei. Viņš ir tik nevainīgs. Cilvēks ir tik nevainīgs tajā brīdī, kā nekad pēc tam savā dzīvē. Un citējot autoru, lai arī bērns ik pa laikam piedzīvo bailes un frustrāciju, viņš reaģē tā, it kā pasaulē būtu par viņu jārūpējis. Citiem vārdiem, nevainība šajā gadījumā kā pilnīga paļāvība. Tā ir ticība, tā ir uzticēšanās vistīrākajā veidā. Uzticēšanās, kas vēl nav piedzīvojusi fundamentālu vilšanos un pāri darīšanu. Viņš ir absolūti atvērts realitātei. Iniciācijas notikums, protams, tas, kādā veidā mēs ienākam šajā stadijā, protams, ir piedzimšana. Iniciācijas notikums ir piedzimšana. Un ļoti interesanti, ka dažādās tradīcijās, dažādās kultūrās bērna piedzimšana joprojām ir saistīta ar noteikta veida iniciācijas rituālu. Ar rituālu, kuram iet cauri māte, bērna māte un arī pēc tam pats jaundzimušais bērns. Šis rituāls nereti tiek īstenots tādā eksistenciālā, tādā reliģiskā, eksistenciāla reliģiskā kontekstā, kas ilgst ilgāk nekā tūlītējā piedzimšana. Ir dažas kultūras, par kurām autors raksta, dažas cilts Āfrikā, kur, piemēram, sieviete, kas ir stāvoklī, viņa staigā apkārt, pa visu apkārtni un meklē to vietu, kas viņu uzrunās, kur viņu varētu piedzemdēt bērnu. Nevis brauksim uz slimnīcu tur tādu un tādu, ja? Bet viņa meklē dabā to vietu, to patvērumu, kur viņai ir izjūta šeit būs labi dzimt manam bērnam. Pašas dzemdības, protams, starp citu tajā piemērā, ko es minu, tur sieviete dzemdē viena pati,
Neviena nav, viņa ir viena pati. Viņa dzemdē bērnu tajā savā izraudzītajā vietā viena pati. Tad vēlāk, protams, atnāk citas sievietes, varbūt gaidījušas kaut kur tālāk, atnāk viņai palīgā, pārgriež nabas saiti, rūpējas par jaundzimušo, rūpējas par māti. Jaundzimušais tiek prezentēts ģimenei, visai kopienai, viņam tiek dots vārds, iespējams, viņš tiek kristīts kā kurā kultūrā. Citiem vārdiem ir noteikti iniciācijas rituāli, kuri joprojām darbojās. Es pieņemu, ka arī mūsdienu modernajā rietumu pasaulē pat nu, tādā tehniskā vietā kā slimnīca, pat arī tur tomēr ir savi rituāliņi vai rituāli, kuri joprojām kaut kādā veidā tiek realizēti. Ja? Tur, nezinu, agrāk tur bērnam apsēja kaut kādu lentīti vai tur iedeva no slimnīcas kaut kādu tur dvielīti. Vienalga, es nezinu, ja es fantazēju šobrīd. Bet tā vēlme pēc rituāla cilvēkā ir tik dziļa, ka šie ritualizēti elementi joprojām saglabājas. Un kultūrās, kas ir tuvākas dabai, šie iniciācijas rituāli ir ļoti, ļoti izteikti. Šī cilvēka, kurš tikko ienācis pasaulē, gravitātes centrs, tāds jēdziens, kur izmanto autors, lai pasacītu, ap ko tad rotē cilvēka būtība? Kas tad ir tas smaguma centrs, ap ko rotē cilvēka būtība? Tad, lūk, tikko ienākot šajā pasaulē, tas gravitātes centrs ir gars. Gars. Gars kā kaut kas netverams, kā kaut kas gaisīgs, kā kaut kas neizsakāms, līdz galam neizprotams, zināma mistērija. Tas bērniņš ir ienācis pasaulē gluži kā parādījies no nekurienes. Un arī bērna apziņa ir absolūti vēl blāva, tā ir absolūti izkaisīta, tā vēl nav, tā sakot, sabiezējusi. Ja? Tas viss ir tāds tiešām netverams, gluži kā gars. Un starp citu, nav nejauši, ka izejot šo dzīves ratu un atgriežoties atpakaļ, nu, vai atpakaļ, vai, teiksim, dzīves noslēgumā, mēs atgriežamies saskaņā šo dzīves ratu, atkal atpakaļ izejas punktā. Un veca cilvēka vai ļoti tuvu nāvei esoša cilvēka apziņa atkal sāk izšķīst. Tā atkal paliek gaisīgāka, blāvāka, nu gluži kā tāda rītausma, kur nav vairs skaidra pāreja starp gaismu un tumsu. Ja? Tas apls ir noiets un gluži kā ienācis, un mēs kristīgā kontekstā sacītu, mēs nākam no Dieva, un pie Dieva mēs atgriežamies atpakaļ. Ja? Mūsu apziņa, tā sakot, nāk no viņa, tā sabiezē, tā formējas, tā izkristalizējas, lai beigās atkal pamazām izšķīstu, izgaistu un atgrieztos atpakaļ pie Dieva. Katrā šajā dzīves posmā cilvēkam ir ļoti konkrēts pienesums sabiedrībai. Katrā dzīves stadijā cilvēkam ir vērtība. Tas nav tā, kā varbūt dažkārt mēs domājam, ka bērni, nu, kāda tur vērtība? Nu, tad, kad sāks strādāt, kad sāks pelnīt vai tad, kad sāks pirkt kaut ko, ja? Respektīvi, nav tādas utilitāras vērtības tikai cilvēkam. Cilvēkam katrā viņa dzīves stadijā ir savs pienesums, kur viņš dod visai kopienai. Un šajā gadījumā mazais bērns, šis zīdainīts, šis bērniņš, viņa pienesums ir viņa nevainība. Viņa pienesums ir gaismas piepildīta klātbūtne. Viņa pienesums ir prieks, atvērtība. Un ja jūs esat kādreiz redzējuši mazus bērnus, mēs varam tikai brīnīties, cik viņi ir atvērti, gaiši. Un es te nesen redzēju Facebookā vienu video, kur tētis sēž maziņš zīdainītis, vēl tikai knapi vispār iemācījies sēdēt, cik viņam daži mēneši tur varbūt. Viņš plēš papīru. Un bērns tik sirsnīgi smejās, plēš viņam papīru vienkārši. Ja? Viņš ir vienkārši fascinēts par visu, kas šajā pasaulē viņam apkārt notiek. Un tā ir liela vērtība, no kuras, kā mēs dzirdēsim vēlāk, mēs vēl daudz varēsim mācīties, arī būdam pieauguši. Kas ir uzdevumi,
Kas tad ir tie uzdevumi šim nevainīgiem cilvēkam, kurš tikko ir ienācis pasaulē? Kas viņam ir jāpaveic? Viņam ir jāsaglabā sava nevainība, lai cik tas nebūtu jocīgi. Tam bērniņam ir jāsaglabā sava nevainība un vienlaikus jāizveido veselīga, nesalausta, nesadalīta, dzīvotspējīga es apzināšanās. Es formācija ir jānotiek. Tur ir tāds zināms priedz. No vienas puses nevainība, dabiskums, vienotība ar visu, kā bērniņš izjūt sevi, un vienlaikus ir jāspēj attīstīties un lēnām briest viņa apzinātajam es. Bērns pakāpeniski sāk apzināties sevi, apzināties attiecības ar apkārtējiem, bet vienlaikus viņš joprojām izjūt saikni ar visu esošo, ar dabu, ar pasauli, ar savu iekšējo būtību, ar garu, ja gribat. Un nevainība šajā gadījumā nav pretstats pieredzēji. Nevainīgs nav pretstats pieredzēji. Jo tā iekšējā nevainība, tā bērnišķīgā nevainība, ja mums to izdodas saglabāt, un tas notiek, ja mēs augam līdzsvarotos apstākļos, ja mums to izdodas saglabāt, tad vēlāk pieauguša cilvēka dzīvē, tieši šī bērna nevainība mums ļauj raudzīties uz pasauli gaiši, ar prieku. Tieši šī bērnišķīgā nevainība ļauj mums uzticēties cilvēkiem, sadarboties vienam ar otru, spēt sadzīvot kopā vienam ar otru, veidot attiecības vienam ar otru. Tas ir pateicoties šai bērnišķīgai nevainībai. Šī posma beigās bērns ir apguvis elementāras sociālās prasmes, iemācījies valodu, saskarsmi ar citiem un vienlaikus ir iekšēji viengabalains. Viņš nejūtas spiests dažādās situācijās ar dažādiem cilvēkiem būt atšķirīgs. Viņš ir viengabalains. Mēs vēlāk esam iemācījušies to. Ar tiem runāt tā, tur uzvesties šitā, tiem teikt to, kas viņiem patīk. Ja no mums gaida šito, tad darīt tā, kā viņi grib, lai mēs to daram, to mēs iemācamies vēlāk. Bet pie veiksmīgas attīstības bērns izaug viengabalains. Viņš ir tāds, kāds viņš ir, iepretim jebkuram cilvēkam, kur viņš sastop. Un viņš neīsteno citu cilvēku ekspektācijas, gaidas, uz savas identitātes rēķina. Viņš nemēģina izlikties, viņš nemēģina pielāgoties, viņš nemēģina uz savas būtības rēķina īstenot citu cilvēku gaidas. Viņš zina, kas viņš ir, viņš apzinās robežas starp sevi, citiem un apkārtējo pasauli. Un tas ir tas grūtākais izaicinājums šajā posmā, kad bērniņš ir vēl pavisam maziņš. Un šis posms beigsies apmēram ap 4 gadu vecumu. Tas lielākais izaicinājums ir saredzēt, ka tur ir šī spriedze. Starp to, ka mums, pieaugušajiem, kuri rūpējamies par to mazo bērniņu, ka mums ir jāpalīdz viņam tā nevainība saglabāt. Un vienlaikus tam es palīdzēt noformēties. Un kur ir tas līdzsvars? Cik tālu viņš drīkst būt dabisks un nevainīgs un tāds, kāds viņš ir? Un kurā brīdī tur tās robežas ir jānovelk un jāpalīdz viņam kļūt iejusties sociālā pasaulē, cilvēku pasaulē? Tas ir ļoti delikātas robežas, ļoti jūtīgas robežas. Tas ir līdzsvars starp robežu esamību un neesamību. Autors raksta, ka tas, kas pastāv spriedzi starp šiem diviem uzdevumiem, ir iemesls, kādēļ ir labāk, ja bērna vecāki ir piekto attīstības posmu izgājuši cilvēki. Proti cilvēki, kuri sevi jau ir atklājuši. Cilvēki, kuri apzinās sevi. Cilvēki, kuri ir droši par savu identitāti. Cilvēki, kuri spēj būt atvērti iepretim savam bērnam. Respektēt savu bērnu, būt empātiski iepretim viņam, kas viņš ir
par ko viņam ir jākļūst, un galvenais, kas ir šī konkrētā bērna ceļš, kā vislabāk viņam tas var izdoties. Ja? Jo šeit šo iekšējo dvēseles posmu izgājuši cilvēki, viņi ir ar savu identitāti, ar savu pārliecību. Savukārt, ja mēs paspējam bērnus sataisīt kaut kādos šajos posmos, tad visticamāk mēs esam nenobrieduši, nedroši paši, bez identitātes un nespējam vispār saprast, ko ar to bērnu darīt un kā ar viņu tikt galā. Jo, redziet, nedroši, nenobrieduši vecāki, viņi paši neizjūt robežas un nespēj šo izjūtu, šo robežu izjūtu iedot arī savam bērnam. Un rezultātā var izaugt cilvēks, kura dzīve ir kā caurstaigāmā sēta, tur staigā cauri viss, kuriem nav slinkums, un kurš arī pats ir pieradis ignorēt visu citu cilvēku robežas, jo viņš vienkārši neredz tās. Viņš vienkārši neredz, viņš nejūt to, ka viņš ir kaut ko pateicis nepareizi, ka viņš ir nelaikā kaut kur ieradies, ka viņš dara kaut ko aplami, viņš vienkārši ir cilvēks bez robežām, jo viņam šajā delikātajā vecumā neviens to trauslo līdzsvaru nav spējis iemācīt. Kā jau sacīju, dažkārt un ļoti bieži, diemžēl, šeit šie uzdevumi netiek realizēti. Un tagad svarīgākais. Kas ir veidi, kā mēs varam īstenot šī pirmā posma uzdevumus vēlāk savā dzīvē, ja gadījumā konstatējam, šeit mums nav paveicies. Vairākas lietas varam nosaukt. Dīvainā kārtā, draugi, un tam nav nekāda sakara ar šo vakaru, tā ir meditācija. Meditācija ir viens no instrumentiem, kā mēs varam mēģināt paveikt uzdevumus, kas mums ir bijis jāpaveic agrīnā bērnībā. Kāpēc meditācija? Tāpēc, ka tā ir uzmanības, vērīguma un nepastarpinātas klātbūtnes praktizēšana. Jo klātesošāki mēs esam, jo dzīvīgāka ir mūsu uztvere un mūsu maņas. Meditācija ir tā, kura palīdz tvert realitāti tādu, kāda tā ir. Meditācija ir tā, kura palīdz būt atvērtiem realitātei tam, kas ir, tur, kur mēs esam. Un pietiekami ilgstošas meditēšanas rezultātā pieaug mūsu spēja paļauties un uzticēties dzīvei, Dievam, procesam, visam tam, kur mēs esam. Meditācija. Otrs veids, otrs instruments, kas var mums palīdzēt. Vienatne dabā. Vienatne dabā. Arī sava veida meditācija. Būt klātesošam, apzināties šīs pasaules pilnību un dažādību. Tur, kur mēs esam. Izgājām pie mājas dārzā, aizgājām, pasēdējām parkā, aizbraucām mežā, stāvam pie kaut kādas upītes vai strautiņa, esam pie ezera, jūras krastā, jebkur, kur mēs dabā esam vieni paši. Tas ļauj mums apzināties un just un būt tur, kur mēs esam. Trešais instruments, kuru var pielietot, ir radošās izpausmes. Radošas izpausmes, jeb kāda veida radošas izpausmes. Bet nevis ar mērķi radīt kādu mākslas darbu, kuru citi redzētu, citi vērtētu, un var arī pat es pats vērtētu šo gala produktu. Nē, māksla nevis radošās izpausmes, nevis gala produkta nozīmē, bet procesa nozīmē. Svarīgāks par visu ir radošais process. Improvizācija, ļaušanās krāsām, skaņām, formām, kustībām, ļaušanās intuīcijai, ļaušanās pārsteigumam, kas sanāks beigās. Ja? Radošas izpausmes. Vēl viens instruments – psihoterapija.
un dažāda veida citas terapeitiskas prakses, kuras uzsver tieši tagadnīguma aspektu. Ka mēs fokusējamies uz šī brīža izjūtām, ka mēs pamanām, ko mēs domājam, kā mēs jūtamies, un ka mēs tajā terapijā spējam to izteikt uz āru. Mēs spējam pateikt, kā mēs jūtamies, vai varbūt, ja tā ir kaut kāda mākslas terapija, mēs uzzīmējam to, kā mēs jūtamies, vai tā ir, nezinu, smilšu terapija, vai jebkura veida cita, kur mēs spējam sajust to, kas notiek manī, un to izteikt uz āru. Vēl viens instruments, kas palīdz īstenot šeit neīstenotos, nepabeigtos uzdevumus, ir apzināta iesaistīšanās sociālos pasākumos. Nu, proti, meditācijas vakars. Neesmu nekad bijis. Esmu dzirdējis, ka tur kaut kas notiekot, bet nekad neesmu bijis. Bailiet, nezinu, kā tur būs. Tas nekas. Apzināti, mērtiecīgi tu iesaisties sociālos pasākumos. Bez noteiktām gaidām, bez vēlamā rezultāta. Tu vienkārši esi atvērts. Būt iesaistītam, būt klātesošam, ļauties atkal savām maņām, ko es dzirdu, ko es redzu, ko es sajūtu, ko es sasmažoju. Ļauties emocijām, o, es jūtu satraukumu sevī, o, es esmu relaksēts, es esmu priecīgs, es esmu dusmīgs, es esmu apbēdināts. Iedziļināties, būt ziņkārīgam, jā, kā zīdainim, praktizēt nevainīgu klātbūtni un ieinteresētību. Vēl viens instruments ir pārdomāt aizvadīto dienu. Un atcerēties tajā dienā kaut kādus dažus notikumus, vai, piemēram, vienu notikumu, kurš varēja izvērsties citādāk, ja vienes būtu bijis vairāk vērīgs un klātesošs. Ja es tā pārdomāju dienu, tur bija kaut kas tāds, kur, ja es būtu bijis vērīgāks un klātesošāks, tas varēja izvērsties daudz citādāk. Un mēģināt iedziļināties vēlreiz tajā notikumā, un mēģināt vēlreiz it kā izdzīvot to notikumu ar to jauno attieksmi. Ka es esmu vērīgs, es esmu maksimāli klātesošs. Un kā varētu šis notikums risināties? Iziet to soli pa solim. Un visbeidzot, viens ļoti praktisks veids, jeb instruments, būt kopā ar zīdaiņiem. Būt kopā ar zīdaiņiem. Es saprotu, ka jums visiem nav pieejami zīdaiņi, vai ne? Bet tas ir viens ļoti labs instruments. Būt kopā ar zīdaiņiem. Un starp citu, kā reizi šobrīd, tā tāda īsa reklāmas pauze, kā reizi šobrīd bērnu slimnīca meklē brīvprātīgos. Darbam nodaļās un arī, teiksim, reanimācijā, kur guļ mazi zīdainīši un, kad mamma ir kaut kur jāiziet, viņi ir jāpalaiž un bērniņš jāpieskata, tur vajadzīgi ir brīvprātīgie. Jo būt kopā ar zīdaini, tas ir tā, kā būt kopā ar garīgu skolotāju. Uztvert zīdaini kā savu skolotāju, apsēsties pie viņa kājām, nogulties viņam līdzās uz grīdas, vērot viņu, ļauties viņam. Bills Plotkins saka, viņš parādīs, kā būt un ko darīt. Ļaujieties vienkārši zīdainim. Un, kas ir interesanti, arī tad, kad aizmidzis, viņš nebūt nav mazāks nevainības skolotājs. Arī vienkārši vērot aizmigušu zīdaini ir ļoti labs
instruments, kā īstenot uzdevumus, kas nav izdzīvoti. Ļoti ātrā tempā, bet ceru, ka paspējāt piefiksēt, vai pēc tam varēsiet noskatīties šo ierakstu internetā vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz. Šobrīd ir tāda situācija. Man ir arī kaut kas par otro posmu un arī par trešo. Bet šobrīd ir pusastoņi, un ja mums 20 minūtes ir jāmeditē, tas nozīmē, mēs beigsim meditēt bez 10, bez 5 astoņos, kas nozīmē, vairs nevar paspēt neko vēl izstāstīt. Un tāpēc, draugi, es gribētu sacīt, nu, tā tas ir. Par šo īso laiku, kas mums atvēlēts, mēs varam iziet cauri vienam posmam. Nākamā reizē, kuru es tagad vairs nevaru pateikt, kā tas būs, jo tagad mums tie grafiki ir sajukuši, jo kad kolēģis nāks atpakaļ, tad mums būs jāmainās, var sakot, tad, kad jūs mani ieraudzīsiet šeit, tad visticamāk mēs runāsim par nākamo posmu cilvēka dvēseles attīstībā, par to posmu, ko sauc par pētnieka posmu. Tas ir pētnieks. Cilvēks ir iegājis pētniecības stadijā. Un arī tur ir savi uzdevumi, kas mums ir jāpaveic, un arī tie dažkārt netiek paveikti, un arī tur ir vēlāk iespējams kaut ko lietas labā darīt. Bet par to nākamā reizē, kad es atkal būšu šeit.